Re! Viss ēters ir te! Kultūras centrā Siguldas Devons iecer veidot šādu izstādi radās pirms gada, kā pierādījums tam, ka tautas māksla spēja mīļi iedarboties ar laikmeta tendencēm, jeb kā tradicionālā tekstilmākslā pielietot otrreizēji izmantojums materiāls. Tekstilmākslas studijas visā Latvijā tika aicināts piedalīties tematiskos semināros un veidot tekstīliju ansambļus, no kuriem daļa šobrīd ir skatām izstādē ar nosaukumu Latviju raksti citādība. Tautas lietišķos mākslas meistariem ļoti maz ir iespējas strādāt tieši ar radīt tekstilu mākslas ansambļus. Tātad tas notiek ļoti reti. Nu, tas bija tāds liels izaicinājums cienījamās kundzes, kas lielākoties darbojās šajā tēsa studijās, dot iespēju viņām satikties ar dizaineriem, māksliniekiem, kuri strādā citādāk, viņiem ir citādāks pasaules skatījums un arī šo te aktualizēt tēmu Zero Waste dažādi atlikumi, pārpalikumi, kuras izmanto tekstilu mākslā. Izstādē redzamajos ansambļos vismaz vienā elementā ir izmantots minētais ilgtspējas vēstījums. Šeit ir tepiķis no filca un zvejnieku tīkla, sedziņas no rentgena fotogrāfijām, tekstilijas no auduma strēmelēm un citi mākslinieciski risinājumi. Izstāde reizē ir arī konkurss, kurā spožākie darbi saņems balvas, un iespējams tā ir aizsākums ilgstošu semināru un izstāžu ciklam. Šis būs lielisks, lielisks kopdarbs, kas ir kopā arī ar Latvijas Nacionālo kultūras centru veikts, pēc tam mēs varēsim analizēt, vai šāds gan apmācība, gan konkurss ir attīstāms, tāpēc, ka šķiet, ka svarīgāk laikam būtu tā apmācība un tā izpratnes maiņa, lai saprastu, par ko tad īsti ir stāsts. Turklāt amatiermākslas kolektīvos interese varētu būt, jo šai izstādē tika pieteikti 60 ansābļi, no kuriem 20 ir eksponēti Siguldas Devona izstāžu zālē. Jānis Lācis, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.